Re, viss ēters ir te! Latvijas televīzijā jau šovakar ir gaidām pirmizrāde dokumentālajai filmai Krilova metoda par izcilo režisoru un pedagogu Pēteru Krilovu. Filmas veidotāji kopā ar skatuves māksliniekiem Pēteru Krilova audzēkņiem centās izzināt, kāda ir režisora īpašā aktieru meistarības metoda, kas ļāvusi uzplaukt daudzu Latvijas aktieru un režisoru talantiem. Filmas režisora scenārija autora Linda Veinberga šorīt pie mums pievienojas uz sarunu. Labrīt! Labrīt! Pirmizrāde šovakar, bet nu, varbūt sākumā skatītājiem ir jāizstāsta, kam tad radās ideja par filmas veidošanu un cik grūts, sarežģīts un noteikti arī izaicinājumi pilns izvērtās filmēšanas process tieši par radošu personību ar lielo burtu noteikti. Jā, ideja pieder manam kolēģim Martim Dobrovoļskim, kurš arī ir otrs scenārija līdzautors. Un tā bija ērta doma, un tad viņš atnāca pie manis, uzrunāja par šo projektu, un tad es domāju, ak, Dievs, jaunam režisoram taisīt filmu par režisoru, pedagogu, turklāt es neesmu pie viņa mācījusies, tas ir tāds maigi izsakoties izaicinājums. Un tad es tā padomāju pāris dienas un domāju, nu labi, rezultāts būs, bet tas process noteikti būs ļoti svētīgs. Nu, tā mēs sākām pirms 3 gadiem, un tad pa vidu bija pandēmija, un tas, protams, daudzas lietas mazliet sarežģīja un mainīja to, kā mēs varējām strādāt, bet, nu, šodien laimīgā diena, beidzot, tad ir klāt. Jā, nu, bet varbūt tieši tas fakts, ka jūs neesat mācījusies pie Pētera Krilova, ir tas, kas ļauj tā kā paskatīties mazliet no malas un ieraudzīt citādāk nekā tad, ja tu esi iekšā tajā visā. Es domāju, ka jā, un tas varbūt mazliet arī darīja brīvākas rokas. Bet tas ārkārtīgais mīļums un sirsnība, kas nāca no Pētera skolniekiem, tas ļoti palīdzēja. Un tas palīdzēja arī atrast dažādas tiešām fantastiskas arhīva materiālus. Un katrā ziņā pie visiem, pie kā mēs vērsāmies, nu, bija visu laiku tā sajūta, ka šī filma ir vajadzīga, ka skolnieki ir ļoti priecīgi, ka mēs pa Pēteru šo filmu taisam. Un tas bija tāds ārkārtīgi motivējošs faktors. Jā. Es saprotu, ka ir dokumentālajie kadri, vēstures kadri, arī televīzijas arhīvs, un tad ir arī audzēkņu, viņa audzēkņu. Tas pienesums, kā to visu izdevās salikt kopā, kas, cik daudz plašs šis materiāls tika izmantots filmas procesā. Jā, visvairāk man bija prieks par tiem materiāliem, kas atradās no 90. Gadiem, jo izrādās, ka Daugavpils teātri un nav noslēpums, ka arī televīzijā par 90. Gadiem ļoti maz, kas ir saglabājies, jo grūti laika un daudz, kam ir rakstīts pāri. Un tad izrādījās, ka šie paši studenti savulaik ir filmējuši ar VHS kameru, tur dažādos apstākļos, protams, visi studentu ballītes un arī mācību procesu, un ka tas ir saglabājies. Un liels paldies Jānim Elstam, kurš savos apcirkņos atrada vairākas VHS video kasetes, man liekas, kas kaut kāds 20 stundas noskatījos ar tādu VHS materiālu, kur tiešām tā dzīve bija redzama, un tas bija uzreiz pavisam savādāk, jā. Jā, vai jums pašiem izdevās tā līdz galam, nu tad atkost, kāda īsti ir Krilova metoda, ar kādiem paņēmieniem, ko viņš dara un kā viņš panāk, lai aktieri atverās, uzplaukst un sniedz visiem to prieku ar savu darbu. Nu, man liekas, ka mēs diezgan ātri sapratām, ka patiesībā šī filma būs par skolotāju un viņa skolniekiem, par tām attiecībām. Un, kas, man liekas, arī Pētera gadījumā ļoti svarīgi, ka viņš jau, tā kā Zane Kreisberga arī filmā stāsta, ka viņš nestrādā formāli. Un, varbūt, ka viņš kādreiz uzrakstīs traktātu par to, kāda ir šī viņa aktieru apmācības metode. Bet, kas tur ir ļoti, ļoti svarīgi visā tajā stāstā, ir tieši tā viņa ļoti, ļoti personiska attieksme. Tas, ka viņš, nu, burtiski tā kā tāds tēlnieks katru to cilvēku, katru šo savus audzēkni ir veidojis, tā kā tādu skulptūru būtībā, kā tādu tēlu, un tas ir tāds, nu, individuāls darbs, kā viņš teica, tas ir gabala darbs. Tas nav tā, tagad man ir viens kurs, tagad ir nākamais, tagad ir vēl nākamais, un mēs tā kā konveja ir lēžam. Lai gan, protams, tie skolnieki viņam ir pārpus 100, man liekas. Daudz ko jaunu noteikti uzrunāsim. Dokumentālā filma pirmizrāde Krilova metodu šovakar, 21:10 LTV1 un replay.lv, sabiedrisko mediju portālā lsm.lv lasāms garraksts par filmu. Un arī pēc filmas uzreiz 23. Pētera Krilova režisētā dokumentālā filma Uz spēles Latvija. Tā ir 2014. Gada filma. Nu ko, gaidām filmas pirmizrādi un nu tad izturība vēl līdz tās pāris stundiņas ielīdz līdz vakaram 12 stundas vispērā. Paldies. Linda Veinberga filmas Krilova, metoda režisora un arī vienu no scenāriju.